Ventspils informācijas punkts Europe Direct jau vairākus gadus konsultē klientus par Eiropas Savienības jautājumiem. Konsultācijas Ventspils punkts sniedz arī ārpus robežām. Piemēram, piedaloties Kuldīgas pilsētas svētkos, šī punkta pārstāvis sniedz informāciju par veselīgu dzīvesveidu, tīpaši par veselīgu ēšanu. Piedāvājām krustvārdu mīklas minēt, piedāvājām konkursos piedalīties, dažādi tātad arī bija veicinoši, suvenīri, ko var paņemt, un, protams, arī informācija par Eiropas Savienību. Un akcents, kā jau es sacīju, tātad uz šo veselīgo dzīvesveidu. Un varēja likt puzļus Latvijas dabas spēles spēlēt, un šādā veidā mēs arī popularizējam Eiropas Savienības vērtības. Spēļu veidā Europe Direct cenšas arī bērniem pastāstīt, cik lielā mērā dārziņi ir labāk par konfektēm, kā arī kuriem produktiem vēlams dot priekšroku. Ja parasti mums ir, kā jau bērniem patīk konfekts balvas, tad šoreiz Kuldīgā mums bija citas balvas. Mums bija burkāni ekoloģiski līdz, mums bija augļi, dārzeņi līdz, kas bija kā balvas. Un ne tikai, teiksim, šajā Kuldīgā, kur mēs piedalījāmies pilsētas svētkos, mēs šeit arī šogad organizējuši esam lekcijas. Mēs esam organizējuši, kur mums ir piedalījusies lektori Lolita Neimane un dalījusies savā pieredzē par veselīgu dzīvesveidu. Ne tikai mums arī plānojās vēl šogad arī pilsētas svētkos, visi esat laipni gaidīti, grāmatas svētkos būs Eiropas telts, kur arī šī tēma tiks tālāk iznesta mūsu iedzīvotājiem un viesiem. Un jau trešo gadu mēs šogad piedalīsimies arī pagasta dienās. Visa informācija ir pieejama bez maksas. Latvijas informācijas punktu darbību finansē Eiropas komisija. Šeit bez maksas iespējams iegūt tās valsts kartes, uz kuru cilvēks ieplānojas doties, kā arī uzzināt par noteikumiem, kuri attiecīgajā valstī būtu jāievēro. Vasaras periodā ļoti daudz cilvēku, protams, interesēs par ceļošanu Eiropas Savienībā. Un pēc tā, kā ir interesi lietotāji, mēs esam nopirkuši arī te tikai neliela daļa kartes, un tās tiešām arī izmanto un ceļveģis arī mēs esam nopirkuši un cilvēki ļoti daudz izmanto vasaras periodā. Bet, protams, ikdienā nāk un studenti interesējas par Eiropas Savienības tiesībām, interesējas ļoti daudz, teiksim, arī par dažādu Eiropas Savienības valstu kultūru. Visbiežāk cilvēki interesējas par Spāniju un Itāliju. Iemesls tam ir šo valstu bagātīgais kultūras mantojums. Interesējas arī par iespējām strādāt ārvalstīs, kā arī par Eiropas valstu darba likumiem. Eiropas komisijas finansējums ļauj rīkot arī seminārus dažādām cilvēku grupām, piemēram, uzņēmējiem vai studentiem. Gīta Mārtiņsone, Tatjana Saksagānska, Kurzemes televīzija.